Mēs visas nedēļas garumā arī tiekamies ar svētku dalībniekiem. Mazliet arī paviesojamies tur, kur viņi mitinās viņu jaunajās īslaicīgajās mājās šajā svētku nedēļā. Un to mums palīdzīs darīt mūsu kolēģi. Ilze arī šobrīd ir viesos. Ilze, sveiki, labrīt. Ilze, kur tu šobrīd atrodies? Labrīt, labrīt visiem vēlreiz. Šobrīd esmu tepat Rīgā, bet esmu ciemos pie kāda Ludzes kolektīva. Un jāsaka, ka jau no malu malām ir sabraukuši svētku dalībnieki, un arī šajā rītā šeit notiek rosība. Esmu sagaidīta ar dziesmu, kur tu teici Gailītes, meitenes pinbīzes, un lūk, apkārt man ir koris Austrumstīga. Labrīt visiem jums! Es ceru, ka jūs pēc svētku, pēc svētku koncertu jūs esat labi izgulējušies. Un, Nu, sakiet tātad, Karīna, kā ir Ludzes pusē? Cik tad kuplas ir jūsu pulks šeit Rīgā? Labrīt vēlreizīti visiem. Nu, mēs esam tāds mazs novads, bet tradīcijām bagāts novads. Esam atveduši lielu pulku kolektīvu. Kopumā mēs esam 30 kolektīvi un 560 dalībnieki. Es domāju, tas ir daudz. Un mums skan, un mēs priecājam, lustīgi braši pūšam. Raitais mums ir dejas solis un skanīgās balsis skan šeit pie jums Rīgā. Es ticu, ka daudzi noteikti arī ir atbraukuši jūs atbalstīt šeit uz Rīgu, bet kā ir ar tiem, kur ir palikuši mājās? Vai tad viņi arī seko līdzi jums? Protams, mūsējie skatās, atbalsta, zvana, sūta īziņas, pārdzīvo par mums. Visi ir kopā ar mums. Paldies jums, mīļie radi draugi! Un es zinu, ka citās pilsētās ir izvietoti tādi lieli ekrāni, kur arī cilvēki var skatīties šos svētkus un sajust kopības sajūtu. Kā tad ir jūsu pusē? Arī mūsu pusē ir vairāki kultūras nami, kur ir nodrošināti ekrāni un var nākt un skatīties. Un noteikti to dara. Jā, nu, pilnīgi noteikti. Un man ir arī šeit blakus dziedātāji, kurus arī es nedaudz izjautāšu. Nu, kā tad ir vakar? Jums ir bijis arī koncerts, bet kādas ir tās sajūtas mēģinājumos un kādas varbūt tad ir koncertā, kad Meža parka estrāde piepilda visi šie cilvēku pūļi? Nu, tā ir tā lieta, pēc kā mēs braucam uz Rīgu, pēc prieka. Prieks dziedāt mums arī mājās, bet tad, kad esi kopā, tad tas skan pavisam savādāk. Un tad, protams, netraucē ne tās 3 stundas tikai pa nakti, un kājas ir nogurušas, bet prieks ir, un tas ir galvenais. Vecmamas dziedāja, tēvs ar māti dziedāja, bērni dzied daudziem. Galvenais tagad mums ir jādzied, lai mazbērni dziedāt, un tad pie tā arī jāstrādā. Tad cenāk, ka šī vēlme dziedāt ir mantota no ģimenes uz ģimeni? Nu, mums arī jādara viss, lai mūsu mazbērni dzied, tā ka jādzied, dziedāsim. Un kāda ir bijusi kopumā šī nedēļa? Cik tad noguruši esat un cik daudz spēka esat sasmēlušies no koncerta? Noguruši mēs esam, bet katru reizi mēs gūstam jaunas emocijas un spēka mums pietiek. Un kuras varbūt ir bijušas tās mīļākās jūsu dziesmas, kas ir izskanējušas jau koncertos? Ļoti dīvaini. Ir tādas dziesmas, kas patika mācoties viņus, bet ir tādas, kas atvērās tieši koncertā un radīja ļoti lielu piepildījumu un tādu nu, bezgalīgas kopības un prieka sajūtu. Un tā ir Sidraba Birs šoreiz. Ļoti skaista dziesma. Paldies autoriem un paldies, ka viņa ir izvēlēta. Žēl, ka nav neviena latgaliešu dziesma. To mēs gan ar labprāt padziedātu. Varbūt varam ierosināt un kādreiz. Jā. Bet arī šajā rītā jūs esat sagatavojuši kādu muzikālu priekšnesumu, ar ko pieskandināt rīta panorāmu. Nu, ko mēs dzirdēsim šorīt? Nu, tā kā nav repertuārā dziesmu svētku iekļauta, nevienam latgaliešu dziesmu, mēs nodziedāsim jums vienu no mūsu mīļākajām tautas dziesmām – Jau mani vat! Gatavi esam? Jā! Pūčētis, rūzētis, Mūna skaisto jaunie pabājas na ziņās. Pūčētis, rūzētis, dorseņā zīt. Mūna skaisto jaunie pabājas na ziņās. Jau mani vāt, jau mani vāt. Jau mūna jaunie bakīruļiņus vāt. Jau mani vāt, jau mani vāt. Jau mūna jaunie bakīruļiņus vāt. Atsagrīs, rādīnu dais. Mūnas kaisto jaunība, man tevi žāj. Atsagrīs, rādīnu rais. Mūnas kaisto jaunība, man tevi žāj. Jau mani vāt, jau mani vāt. Jau mūna jaunība.
ķīruļiņas man. Jau mani vār, jau mani vār, jau mana jaunība ķīruļiņas man. Jau mani vār, jau mani vār, jau mana jaunība ķīruļiņas man. Jau mani vār, jau mani vār, jau mana jaunība ķīruļiņas man. Paldies, paldies, un varbūt jums ir kāds novēlējums gan svētku dalībniekiem, gan arī skatītājiem. Mēs gribētu, lai šī kopības sajūta, kura vieno mūs šajos svētkos, saglabājas vienmēr. Priecājieties, baudiet, jo tās ir emocijas, kas mūs uzlādēs. Paldies visiem! Paldies, un lai tālu un skaļi skan! Paldies liels! Paldies, Elza! Paldies, koristiem!